Nu, labi, vakar visiem. Paldies, Ilze, par ievadu. Jā, Ilze man uzrunāja pastāstīt par kukaiņiem, un es tad arī tā labprātīgi piekrītu. Un es mēģināšu jums tādu vispārēju ieskatu iedot par to, par kukaiņiem to nozīmi, un tā skaitā gan par funkcijām, kādas viņi lielā mērā veids, kāda ir situācija ar viņiem tādā virsskatā, un tad arī pievērsīšu uzmanību tām galvenajām funkcionālajām grupām, kas tad viņus pārstāv, kā viņus tā kā daudz maz atpazīt, un kas viņiem ir vajadzīgs, lai viņi justos tajā dārza vidē labi. Un mazliet ievedam par mani pašu. Es pēc izglītības esmu biologs un sākotnēji ar specializāciju arī entomoloģijā, bet jāsaka, pēdējos gadus es tādā intensīvā kukaiņu pētniecībā neesmu bijusi iesaistīta. Tomēr joprojām pietiekami labi atceros tās būtiskākās lietas, un vienlaikus ne tikai es darbojos permakultūras biedrībā kā biedrs, bet es esmu arī Latvijas entomoloģijas biedrības valdē darbojos. Un, ja nu gadījumā kādam būs specifiski jautājumi par kukaiņiem, uz kuriem es pati šobrīd nevarēšu atbildēt, tad, un joprojām tā interese saglabāsies, tad es varēšu iespējams nodot tālāk kontakts ar citiem entomologiem, kas ir padziļināti specializējušies attiecīgajos virzienos. Jā, ikdienā pati strādāju vidus risinājumu institūtā un vadu dažādus projektus saistītus ar dabu un vidi un tieši saistībā vairāk ar ekoloģiskiem procesiem, tāpēc mans skatījums arī ir tāds lielākā plānā ar ekoloģisku pieeju uz dažādiem jautājumiem, un tas būs arī tas veids, kā es šodien stāstīšu par kukaiņiem. Un ne tikai par viņiem, jo es pieskaršos arī bezmugurkalniekiem, kas ir vēl plašāka grupa par kukaiņiem, kukaiņi ir daļa no viņiem. Nu tad lūk, jā, un kas saistībā ar jautājumiem, es saņēmu no Ilzes arī jūsu jautājumus, es pieļauju, ka prezentācija kāda daļa no tiem tiks atbildēti prezentācijas gaitā, bet ja jums būs vēl jautājumi, tad lūdzu pataupiet viņus beigām, un tad skatīsimies, cik mums ir laiks, un tad skatīšos, cik es varu uz tiem atbildēt. Tā tad dodamies uz priekšu. Jā, es tādām ievadām gribēju iedot priekšstatu, cik tad daudz mums ir dzīvības vispār uz planētas, un te ir tāds vizuāls grafiks, kurā var redzēt, ka visvairāk biomasa kā tāda dzīvā uz planētas ir augiem, un kas ir interesanti, tad dzīvnieki vispār kopumā, pie kuriem pieder arī kukaiņi, sastāda tikai 0,4%. Tā ir ārkārtīgi niecīga daļa, bet ja paskatās uz šo salīdzinošu niecīgo daļu uz Zemes, tad te tālāk ir atspoguļots, kā tad sadalās procentuāli šī biomasa dzīvniekiem. Tā skaitā arī mums cilvēkiem. Un es pieļauju, ka kādam no jums varētu būt diezgan liels pārsteigums, ka, piemēram, sauvaļas lielie zīdītāji uz mūsu Zemes ir palikuši samēr tik ļoti maz, ka mājdzīvnieki, piemēram, ir krietni vien vairāk vai mājlopi par pašiem cilvēkiem uz mūsu planētas. Un proporcionāli tad te tajā skaitā var redzēt arī ar zaļo krāsu, es izcēlu uz cik daudz, tad ir tajā skaitā kukaiņi, tie būtu šie sauzemes posmu kāji, cik liela tā proporcionālā biomasa, ja viņu kopējā masa uz planētas aizņem šobrīd, tajā skaitā gliemi un dažādi gliemeži, un arī posmu tāpi, nu, piemēram, pazīstamākā būtu slieka. Tas tādam virspusējam skatam. Un tad, cik daudz tad mēs vispār zinām par dzīvo radību uz Zemes un sugām, tad te pa kreisi var redzēt attēlu, kurā ir tad proporcionāli sadalīts, cik daudz mēs zinām par esošajām sugām. Un apmēram 52% no tiem sastāv tieši kukaiņi lielākā masa sugu ziņā. Tā nav gluži biomasa, tas ir tieši sugu daudzveidības rādītājs. Bet mēs joprojām pietiekami daudz nezinām. Un tad ir aplēsts, ka aptuveni, ja nu tiešām mēs atklātu pilnīgi visas sugas uz zemeslodes, tad tas kukaiņu procents būtu tomēr nedaudz mazāks, toties pieaugtu dažādu vīrusu, baktērijas, kramaļus, kuriem visiem mēs vēl vārdus nezinām. Tā skaitā arī sēnēm un ķērpiem un citiem pārsvarā sīkākiem radījumiem un dzīvām būtnēm.
Un tad tāds priekšstats par dominējošajām kukaiņu kārtām, jeb nu, pēdiņās kukaiņu, tāpēc, ka šajā grafikā ir iekļauti arī, piemēram, zirnekļi, kas nepieder pie kukaiņiem. Es ceru, ka to gan visi zina. Tā skaitā arī ērces nepieder pie kukaiņiem vai tūkstoškāji mitrenes un pārējie gan no šeit minētajiem pieder gan kukaiņiem. Tad lūk, te var redzēt, ka lielākā klase no visiem šiem, es teiktu, pareizāk būtu bezmugurpelniekiem, ir tieši divspārņi, jeb mušas pārsvarā. Tad nākamie pēc kārtas ir zirnekļi, dažādas vabolas un plējuspārņi. Pie plējuspārņiem pieder mums pazīstamās bites, kamenes, arī skudras. Un tad attiecīgi visi pārējie, kas nu tur seko šajā grafikā. Un tad par funkcijām. Kas tad ir tās pamatfunkcijas galvenās kukaiņiem dabā? Tad viena no būtiskākajām ir būt par varību citiem dzīvniekiem. Un te nu es esmu mēģinājusi parādīt bildēs, kas tad ir tie galvenie, kuriem ir ļoti svarīgi uzturā dažni dažādi kukaiņi, citi bezmugurpelnieki. Un bez, ja nebūtu šo kukaiņu, tad tālāk varības ķēde izirst, un arī šie minēt attēlos redzamie dzīvnieki, kurus es ticu jūs visi pazīstat, viņiem vai nu jau klājas grūti, tāpēc, ka kukaiņu skaits samazinās, vai arī, nu, jā. Nākotnē var klāties grūti, ja mēs nerūpēsimies par kukaiņiem kopumā. Tad otra būtiskā funkcija ir, ka ļoti liela daļa kukaiņu piedalās organisko atlieku sadalīšanā. Nu, es viņus pēdiņās nosauc par miskastniekiem, bet šajā ziņā viņi ir ļoti būtiski un svarīgi, tāpēc, ka ja viņi neveiktu savas funkcijas, tad mums stipri vien lēnāk notiktu viss sadalīšanās procesa. Sadalīšanās procesā ne tikai kukaiņi piedalās arī, piemēram, sēnes un baktērijas, bet kukaiņi ir arī būtiskā daļa šajā procesā. Taiskaitā te attēlos var redzēt, varbūt nepārāk patīkams skats ir raudzīties uz līķvaboli un tās kāpuriem maitā vai arī govs pļackā, kur ir ļoti nozīmīgi virknei divspārņu. Un tā skaitā arī mitrene, kur varbūt kāds citreiz vainot, ka viņa dārzā apēda varbūt ne to, ko mums gribētos, bet viņa tikpat daudz ir arī ļoti daudz kritušo augu un augļu, kurus ir vajadzība pārstrādāt. Un viņa ir arī viena no tām, kas piedalās šajā procesā. Tie tādos piemēros. Tad nākamā funkcija ir saistīta ar kaitēkļu kontroli. Un te ir daži piemēri. Es vēlāk sīkāk apskatīšu, bet nu, te ir tādi uzskatāmi. Piemēram, vispopulārākajā tādi saucamie labie kukaiņi ir zeltactiņas, jo viņas ir plēsēji gan viņu kāpuri, gan pieaugušās zeltactiņas pārtiek no virknē lauksaimniecībai tā dēvētajiem kaitēkļiem. Tāpat tās arī mārītes un viņu kāpuri. Es ceru, ka jūs attēlos spējat salikt kopā, kur tā krāsiņa ir attiecīgo bildi iet, kurš kuram ir pieaugušais īpatnis un kurš ir kāpurs. Tāpatās arī jātnieciņi, viņi ir parazitējoši uz, piemēram, te stūri attēlā var redzēt vēlāk arī rādīšu uz kāpostu baltiņu kāpuriem. Un tas, kas tur no viņā izvaļās ārā, tie ir šie jātnieciņu kāpuri. Tādā veidā viņš parazitējot iznīcina kāpustu baltiņu kāpurs. Un tā skaitā, piemēram, ir kukaiņi, kas arī pārtiek no gliemjiem, gliemežiem, piemēram, skreivabolas. Tas tādam ieskatām. Bet ja nebūtu šo dabā iestrādāto mehānismu, kas kontrolē viens otru, respektīvi, ka ir kukaiņi, kuri ēd citus, tad šo kaitēkļu, respektīvi daba ir pati iekārtojas to, kad ir vesela virkne sugu, kas veic šo kaitēkļu kontroli. Un ja viņu nav, tad un viņi līdz, piemēram, intensīvā lauksaimniecībā pielietot insekticīdus daļai cieši arī šie dabiskie kaitēkļu kontrolētāji, un tas palielina nepieciešamību arvien vairāk un vairāk lietot šos pesticīdus, jeb insekticīdus.
Jo šie dabiskie mehānismi vairs īsti nestrādā, vienkārši nav kas mums veids. Tad ceturtā nozīmīgā funkcija ir apputeksnētāji. Tie ir kukaiņi, kuri gādā par to, lai apmēram 1-2/3 no visas planētas augiem varētu veidot sēklas un turpināt savas sugas funkcijas un vairoties. Tā skaitā arī lauksaimniecībā ļoti būtiska daļa. Es kļūdījos, 90% uz planētas ir atkarīgi no apputeksnētā darbības augi, un 75% ir tieši kultūraugu sugas, kuras ir atkarīgas 75% no apputeksnētāju veiktā labā darba, lai mēs nonāktu pie ražas, ko ievākt un patērēt. Un ja nebūtu šo kukaiņu, tad attiecīgi gan mēs cilvēki, gan arī veseli virkni citu tālāko dzīvnieku. Mums vienkārši nebūtu no kā pārtikt. Un te es esmu norādījusi tās 5 galvenās grupas, un tās es arī vēlāk apskatīšu sīkāk, kas viņām ir būtisks, kas viņām ietilpst. Un ejot tālāk, tad piektā, kurai es gribēju pievērst uzmanību, ir tieši kukaiņi ir arī ļoti nozīmīga daļa, kas piedalās auglīgas augsnes veidošanā. Viena ļoti liela daļa gan pieaugušu individu formā, gan tā skaitā kāpuru formātā piedalās augsnes barības ķēdēs. Un te ir tāda pietiekami laba schēma, kurā redzams, ka vislabākais, kā augsts nodrošināt ar barības vielām, ir tā, kā tas notiek dabiski. Proti organiskās atliekas vispirms sadala, tā skaitā dažādi makroorganismi, pie tiem piedarīja kukaiņu kāpuri, sliekas, un tad tālāk barības ķēdē piedalās jau attiecīgi sēnes un baktērijas, kuras pārstrādā šīs lielākās organiskās atlieku daļas jau sīkākās sašķeļu līdz tādam līmenim, ka šīs barības vielas kļūst pieejamas augiem vislabākā un piemērotākajā formā. Un ja mēs nerūpējamies par šiem augsnē nozīmīgajiem procesiem, tad attiecīgi arī savā ziņā augi arī nokļūst bada stāvoklī, jo viņiem nav pieejami šie nepieciešamie barības resursi, kur patiesībā augsnē ir ieslēgti. Viņi tur ir. Bet ja nav šī veselīgā barības ķēde, kurai noritēt augsnē, tad augiem ir nepieciešama palīdzība no malas. Bet visvērtīgākais būtu rūpēties par to, lai augsnē vienkārši ir veselīga šī ekosistēma, un tad arī lielākoties nav nepieciešams vēl no ārpuses piegādāt barības vielas. Nu, lūk, bet pasauli mainās, un cilvēks ir tas, kurš piedalās šajos, nu, šobrīd uz planētas nosakšos pārmaiņu procesus, un šobrīd var teikt, ka šeit ir diagramma par Latvijas iedzīvotāju skaitu izmaiņām, bet pasaulē ir tā, ka kopš 2007. Gada pasaules dominējošies iedzīvotājs ir pilsētnieks. Līdz tam tas bija lauku iedzīvotājs, bet Latvijā šī situācija tika sasniegta jau 1956. Gadā. Un neskatoties to, ka mums demografiskā situācija virzās lejupējot, tik un tā šī proporcija saglabājās, un apmēram laukos šobrīd dzīvo 1/3 Latvijas iedzīvotāji. Tas nozīmē, ka 2/3 Latvijas iedzīvotāji, viņi lielākoties iepērkās veikalos, tiek pie pārtikas, paši sev neapgādā, un tas nozīmē, ka lauksaimniecībā ir jābūt tādai, kas spēja apgādāt šos cilvēkus lielās platībās un intensīvi un ātri un efektīvi ar pārtiku. Un tas rada arī šo vides izmaiņu disbalanses stāvokli. Un tas nozīmē, ka arī ir jāpiekārtojās. Gan dabē ir spiesti piekārtoties, cik no viņus to spējīgi, bet tāpat laikā būtu vērtīgi, ka mēs kā cilvēki arī apzināmies, ko mēs varam darīt, pieņemot, ka tāda ir šī brīža situācija, lai atbalstītu šajā gadījumā arī tā skatā šos labvēlīgos kukaiņus un viņu funkciju, un no tā ir ļoti nozīmīgi procesi, kā jau es minēju. Jā, un tad pasaulē, kāda ir tad kopumā situācija pasaulē ar kukaiņiem, tad te es esmu izcēlusi tādas galvenās grupas, es atvainojos, tas ir angļu valodā un kādam grūtāk uztverams, bet to būtiskāko es tāpat pateikšu, respektīvi,
Interesanti, ka tieši naktstauriņi ir tie, kuru individu skaits uz planētas visdramatiskāk sarūk pēdējā laikā, bet uz tādiem sugu izmiršanas rādītāji visaugstākie ir plējuspārņiem. Tas ir tajā grupā, kur pieder bites, kur pieder skudras, kur pieder kamenes un arī strautenes. Strautenes ir ļoti nozīmīgi kukaiņi, kuri dzīvo straujtecēs ūdeņos. Un ir ūdens ekosistēmās nozīmīgs barības ķēdes posms. Tāpat nepārāk labi klājās arī, piemēram, sienāriem un siseņiem. Tauriņiem arī salīdzinoši, respektīvi, te ir tās galvenās grupas uzskaitītas, un praktiski nevienai no grupām tāds īsti pieaugums nav, ir lielākoties vai nu skaita, tā kopējā apjoma zudums, vai arī risks, kad konkrētas sugas zūd, vai tas arī patiešām notiek. Un tad te arī blakus ir tas minētais iemesls. Tad apmēram pusē no visiem gadījumiem tas iemesls ir intensīvā lauksaimniecība. Tas ir nepieciešamība apgādāt mūsu pārsvarā pilsētā dzīvojošos cilvēkus ar pārtiku, ātri, intensīvi un efektīvi, un tad ar visiem ar to saistītajiem procesiem vai sekām. Tad nākamajā vietā ir dažādas invazīvās ievestās sugas, kas izraisa ekosistēmā problēmas, jo viņas ir svešas un līdz ar to izkonkurē citas, vai arī tiek ievestas dažādas slimības, ar kurām arī vietējās sugas nav radušas saskarties. Pēc tam seko pilsētu apbūvi, jo pilsētu izplešanās vienkārši pazūd platības, kur šiem kukaiņiem dzīvotnes, un tad seko tur mežu izciešanā un tālākie faktori. Tad Latvijā tā situācija ir tāda, kad ir salīdzinoši ļoti maz informācijas, jo ekoloģiskā rakstura pētījumi mums ir ļoti maz. Arī kukaiņu pētnieki kā tāda Latvijā mums ir ļoti maz. Vienīgais, kas mums ir tā sauktais fona monitorings, kurš aizsākās 2015. Gadā, un tad te ir arī tie pirmo 4 gadu dati, un šajā fona monitoringā, ko vada Daugavpils universitātes pētnieki, bet piedalās datu ievākšanā lielākoties visi Latvijā esošie kukaiņu pētnieki vai entuziasti. Tad šajā monitoringa ietveros tiek apskatīti naktstauriņi, dienestauriņi, virsaugsnes bezmugurkalnieki, pie kuriem dominējošās ir skrēvabolas, un arī spāris. Un te es paņēmu visvieglāk paņemamos datus, ko varēja no viņa atskaitas iegūt. Tad ir interesanti, ka pēc kopējiem rādītājiem arī līdzīgā pasaulē 4 gadi, protams, ir ļoti mazs periods un būtu vajadzīgāk nepieciešama garāka datu rinda, lai veiktu kādas pētījumas, bet tendence ir redzams grafikos, ka arī naktstauriņi kopējā sugu skaita un individu skaita rādītāji samazinās. Dienestauriņiem nu, arī izskatās, ka tā līkne kopumā ir tāda lejupējoša, lai gan, protams, arī kā sugām viens gads var būt veiksmīgs, cits gads var būt mazāk veiksmīgs kopumā. Tas atkarīgs arī no dažādiem vidas apstākļu faktoriem. Un arī skrēvabolēm tie rādītāji sugu skaita ziņā nav tie augšupējošākie, vai nevarētu teikt, ka viņi stabili stāv uz vietas. Un tad, ko tad var darīt? Tad es atgriezīšos vispirms skatam par permakultūras pamatprincipiem un mēģināšu vispirms vērst uzmanību, kad būtiskākais ir novērot un iedarboties. Un tāpēc es vispirms tālāk pievērsīšu tām svarīgākajām lietām, lai saprastu kukaiņus kā tādus, ko ir vērts zināt, arī gadījumos, kad sastopās dārzā ar, piemēram, kaitēkli, kā pareizāk meklēt to risinājumu, ko daba pati piedāvā, nevis vispirms meklēt kādas vai nu ķīmiskas vielas vai kādus cits risinājumus, bet skatīties jums, kāda ir risinājuma, ko daba pati ir piedāvājusi, kā tikt ar to galā. Un tad arī pievērstam uzmanību, ka kukaiņi ir tie, kas piedalās pašregulējošo procesu veidošanā. Tāpat tās ir ļoti nozīmīgi uzturēt viņu visu daudzveidību,
jo katram no viņiem daba ir paredzējuši savu vietu un attiecīgi arī radoši reaģēt uz pārmaiņām un izmantot arī robežoslas. Jā, tas arī ir uz, piemēram, meža un laukmalām ir daudz lielāka daudzveidība, līdz ar to tur arī lielāka dzīves tāpa ļoti plašākam, tā skaitā arī kukaiņu sugu spektram. Jā. Un tad pirmais, ko es gribētu mazliet varbūt kādam atgādināt no bioloģijas mācības stundām, ir svarīgi zināt katram interesējošam kukainim gan viņā attīstības ciklu. Un ir divas lielās grupas, ir daļa kukaiņa, kas nepilnīgi pārvērš, tas ir, viņiem ir tikai olas, kāpuru stadija un pieaugušu īpaņu stadija, viņiem nav kūniņu stadija. Un kāpurs praktiski izskatās gluži tāds pats kā pieaudzis īpatnis. Tāda, piemēram, ir sienāža vai blaktis. Savukārt vairums no kukaiņiem ir ar pilnīgu attīstības ciklu, kurā ietver arī šo kūniņu stadiju. Un tad ir būtiski saprast, kurā stadijā tas kukainis ir, kas tai stadijā ir svarīgi par, kur viņš dzīvo, kur atrodas tieši tā, tā stadija, tāpēc, ka kukainis ir pārvietojās un nav kā augs fiksēts vienā vietā. Un tāpēc ir būtiski saprast, kas ir tā vieta, kur normāli vajadzētu attīstīties katrai no šīm stadijām, jo nevienmēr tas sakrīt, nevienmēr kāpurs dzīvo turpat, kur pieaugušais kukainis. Tāpat tās, nu, pieaugušais kukainis parasti parūpējās par to, ka tā oliņa tiek izdēta tur, kur pēc tam varēs varoties kāpurs, tad, kad viņš izšķilsies. Bet tāpat tās ir nozīmīgi faktori, kas ir svarīgi tā ņemšanai vērā. Un tāpat tās arī kūniņa stadija ir tāda nekustīgi fiksēta un pārsvarā arī grozās ar to pašu vietu, kur tas kāpurs ir dzīvojis un barojies. Un tad svarīgi ir arī saprast, ko tad dēd. Un barojās tad tieši pieaugušais kukainis un kāpurs. Bet nevienmēr tas ir viens un tas pats, jo, piemēram, kāpurs var būt uzskatīts par lauksaimniecības kaitēku, bet tāpēc tā piemērs no, es paņēmu no kāpustu balteņi, tad tikpat labi pieaugušais tauriņš ir aputeksnētājs. Un tas ir tas, kas mums ir derīgs, labs un vajadzīgs. Un, ja sanāk, un tā skaitā pieaugušais tauriņš, tad no vienas puses viņš kā kāpurs apēd varbūt kādu no mūsu kāpostiem, bet tāpēc laikā šis pieaugušais individus palīdz parūpēties par to, ka mums dārzā ienāks avenes, kazenes vai citi augi. Un ir vērts zināt tad katra stadija, ko viņi veids, un ka nevienmēr var tīri teikt, ka katrs no viņiem ir kaitīgs visās tās stadijās. Un ja mēs nīcinām vienu to stadiju ārā, tad iznāk, ka mēs šajā gadījumā arī nīcinām to labvēlīgo stadiju ārā. Un tad vēl ir būtisks faktors mums Latvijas mikroklimatā, kur tad kur ziemo un kādā stadijā ziemo kukainis. No tā arī ir būtiski saprast, kas ir nepieciešams, lai, piemēram, šie dārzam draudzīgie kukaiņi pie mums varētu dzīvot. Vai dārzā pastāvēt. Nu, un tad te es izcēlu tās četras galvenās grupas, par kurām pastāstījuši. Tātad pirmā ir aputeksnētāji, tad ir augsnes bezmugurkalnieki, tad ir dažādi plēsīgie kukaiņi. Un es tā pavisam nedaudz pieskaršos arī ūdens bezmugurkalniekiem, tāpēc, ka arī viņi ir būtiski, lai par viņiem neaizmirst. Un tad sāksim ar aputeksnētājiem. Pirmā lielā grupa ir plēvu spārņi. Un tas es mēģinājuši bildītais parādīt tādu daudzveidību, cik viņi var būt daudz un dažādi. Un nav tā, ka ir tikai viena vienīga medus bita. Bišu ir ārkārtīgi daudz, it sevišķi tās augstās vientuļās bitas, kuras nedzīvo tādā kolektīvā kopienā, kā dara medus bitas. Un kuras arī neizplatās, piemēram, tik tālu. Un starp citu ir interesanti, ir dzirdēts par pētījumiem, kur medus bite tiek skatīts, vai nav tā, ka medus bite, kur veicina ar draudniecību, ka viņa atsevišķos gadījumos izkonkurē arī savvaļas bites no tās vietas, kur tad notiek šī medus iegūšana ar medus bites palīdzību.
Jā, un tad te ir dažādas nosauktas bites, bet viņām ir ļoti daudz dažādu sugu apakšā. Tā skaitā arī ir jātnieciņi, un tā skaitā arī spožlapsenītes šeit piedara. Un visi šie kukaini pieaugušā stadijā barojās ar nektāru un ziedputekšņiem no ziediem. Un plēspāņš ir uzskatīts par tādus visuniversālākajiem apteksnētājiem, jo viņi praktiski spēja piekļūt kuram ziedam, jau kurai ziedu formai, tāpēc, ka ja pat viņš, tas kukainīts nevar ielīst pats ar visu rumpi un mutes orgāniem pie tā zieda nektāru vai ziedputekšņiem, tad viņām ir mutes orgāni grauzēja tīpā, un viņš citreiz spēja ziedam apakšā pie pamats izgraust cauru viņu un tik klāt pie tā, kas viņām ir vajadzīgs. Jā, par plēvspārņiem, kā viņš atšķirs no citiem kukainiem, tad viņiem ir divi pāri plēvēni caurspīdīgs pārni. Tas ir tā viena no būtiskajām pazīmēm, jā, un šie mutes orgāni grauzē tīpā. Un plēvspārņu kāpuri vai nu parazitē citos posmu kājos, tas ir, piemēram, tas būtu stāsts par jātnieciņu kāpuriem un spožlapsenīšu kāpuriem, vai arī barojas ar augiem augu daļām, nu, piemēram, lielākoties tas būtu attiecināms uz visām minētajām bitēm, jo viņas pārsvarā parūpējas par to, ka viņas savāda ziedputekšņu krājumus, kurus atstāja saviem kāpuriem, kad viņi izšķiļās, lai viņiem ir no kā baroties un pēc tam attīstīties. Un tad, ja grib parūpēties par dažādām bitēm savā dārzā vai saimniecībā, tad ir svarīgi, ka viņām ir dažādi veidi ziedu pieejami. Nu, un tad tas, kas ir zināms, tad bitēm patīk sevišķi spilti dzelteni vai violetas krāsas ziedi. Turklāt viņas arī redz, kukaiņiem īstenībā ir daudz plašākas redzes iespējas nekā mums cilvēkiem. Viņi redz arī polarizēto gaismu un ultravioleto gaismu. Un te, piemēram, ir viens piemērs ar parastās gundagas ziedu stūrī. Un nu, tas ir mēģinājums attēlot, kā šo ziedu redz apteksnētājs. Tad mums viņš izskatās vienkrāsēns, bet, piemēram, kukainim tāds pats zieds, kas ar mūsu acu izskatās vienkrāsēns, varbūt divkrāsēns vai pat daudzkrāsēns. Un tas ir saistīts tieši ar šo plašāko gaismas spektrā uztvers iespējām. Un tas, ko parasti ziedi, viņi ir tā kā kopā evolucionējuši ar kukainiem, un viņiem ir svarīgi šo apteksnēšanu veids, tad viņi parasti izceļ tieši zieda centru, lai tas kukains no attāluma ļoti labi redzētu, kur tad viņam ir jānolaižās un kur tad ir tas vajadzīgais nektārs un ziedputekšņi priekš kukaiņa. Un augam atkal ir šī būtiskā funkcija, viņš saņem ziedputekšņus atkal no cita zieda. Lai tālāk varētu briedināt sēklas. Jā. Un vēl kas ir svarīgi, šiem plēspārņiem patīk smaržojoši ziedi. Jā. Tad dodamies tālāk. Tā. Tauriņi. Jā, nākamā lielā grupa ir tauriņi. Un tauriņi dalās tādās divās lielās grupās ar dienas tauriņu un nakts tauriņi. Un šo arī tas nosaukums izsaka, ka dienas tauriņi ir aktīvi dienas laikā, nakts tauriņi ir aktīvi krēslas un nakts stundās. Un te ir uzskaitīts tās lielākās grupas, piemēram, balteņi ir salīdzinoši nabadzīga grupa, tur ir, ja nekļūdos, trīs dažādas sugas pie mums Latvijā. Dištauriņi arī ir maziņa, raibeņi arī ir salīdzinoši maziņa, rasmgalvīši, ja es nekļūdos, mums ir tikai divas sugas, toties santeņi, sīkrādveņi un sevišķi zilenīši, mums ir ārkārtīgi bagātīgas grupas, kur ir diezgan daudz sugu. Un vēl jo vairāk, neskaitāms reizes vairāk sugu ir tieši naktstauriņu, un tā arī ne visas grupas no naktstauriņiem ir uzskaitītas, tās varbūt biežāk zināmās, spilgtākās vai, nu jā, pamanāmās, bet ir vēl. Un tad, kas ir raksturīgs tieši tauriņiem? Tauriņi, kā jau mēs zinām, viņi ir klāti ir tādām krāsainām zviņām uz spārniem, un viņiem ir sūcēja tipa mutes orgāns. Un tas ir ierobežo viņu iespējas, jo no ziediem viņi barojās tad tikai vienīgi no nektāra, ko viņi ar to savu snupķīti var iegūt.
Un tad tas, kas ir būtiski, tad ar nektāru barojās tieši pieaugušie tauriņi. Tad visi pieaugušie tauriņi ir tie, kas gādā par apteksnēšanu. Savukārt tauriņu kāpuri, visi kā viens, viņi pārtiek no kāda auga, konkrētas sugas vai augu sugu grupas. Un līdz ar to tad sanāk tā, ka daļai, kā jau es minēju, piemēram, ar kāpostu balteni vai, piemēram, brāciņu balteni, tad attiecīgi šīs sugas tauriņi ir par savu saimnieku organismu kāpuram evolūcijā izvēlējušies tieši kāpos dzimtas augs. Un līdz ar to, lai šis tauriņš vispār varētu attīstīties, viņam ir nepieciešams, ka viņa kāpurs barojās uz šādu veidu augiem. Un ir sevišķi retās sugas, viņas bieži vien ir saistīts ar tikai un vienīgi kādu ļoti konkrētu augu sugu, un tas arī limitē šī tauriņa vispār pastāvēšanu. Un, lai šis tauriņš varētu pastāvēt, viņam ir vajadzīgs atrast tieši šo konkrēto augu, visbiežāk savvaļā, lai viņš varētu attīstīties. Pretējā gadījumā, ja nav tas attiecīgais augs ainavā pieejams, tad arī tauriņš tālāk nevar pastāvēt un sugi zūd. Nu, un ziedi, kas ir sevišķi pielāgojušies tauriņiem, ir ar stobriņu veidu uzbūvi. Un savā ziņā arī tas stobriņa dziļums ziedam ierobežo to, cik tauriņš var dziļi aizsniegties pēc tā nektāra. Ja viņš ir ļoti dziļš, tad attiecīgi tas būs paredzēts tauriņiem, kas var piekļūt nektāram, kuriem ir garāks tas saucamais nuķītis, bet ja viņš ir salīdzinoši sekls, nu, tad tur tiks gan tie, kas ar garos nuķīti, ir gan tie, kas ir ar īsiņiem snuķīšiem. Un tauriņiem pašiem pēc krāsām, var teikt, patīk sarkani, dzelteni vai violeti ziedi, tie ir tie tipiskākie pārsvarā. Un dienas tauriņiem, jā, tad tieši tie, kas atsverās dienas laikā, savukārt augi, kuri ir specializējušies uz nakts tauriņu apteksnēšanu, tad tie būs tie, kas atsverās nakts vai krāšņas laikā, pa dienu viņi būs pievērti. Nu, piemēram, nakts sveces ir tādas, kas atsverās uz krēslu vakaru. Vai, piemēram, gan jau būsiet pamanījuši, ka naktsvielas ir tās, kas pa dienu nesmaržo nemaz, toties uz vakaru pusi vai nakti viņas kļūst smaržīgas, un tas aromāts ir jūtams. Un nakstauriņiem, jā, viņiem tā krāsa vairs nav tik būtiska, tāpēc bieži vien ziedi, kurus apmeklē tieši nakstauriņi, ir tādi blāvas, neizteiksmīgas krāsas, bet toties ir smaržīgi. Un tieši šajā krēslas laikā. Un tad es arī esmu devis dažus piemērus. Nu, piemēram, ja gribas dārzā pievilināt daudz tauriņus, tad viens fantastisks augs ir raudene. To es arī pati esmu novērojis, ka tur, kur man dārzā zied raudenes, tur ir nepārtraukts pie to tauriņi saulēnā gaišā dienas laikā. Dažni dažādi. Un tad no tiem smaržīgajiem augiem es arī tad devu, piemēram, ir alisītas arī, kas dekoratīvs augs, bet smaržo vairāk uz dienas otro pusi. Un varētu būt, ka ir tīkams tieši krēslā vai naktī apteksnētājiem. Nu, un tad trešā liela apteksnētāja grupa ir vaboles un tieši pieaugušās vaboles. Ne visas, bet te ir uzskaitītas tās grupas, kuras visbiežāk barojās uz ziediem. Un vaboles, viņām ir grauzai tipa mutes orgāni, līdz ar to nektārs viņus īsti neinteresē. Viņiem nav tā kā tāds īpa... Bitēm tajā ziņā ir tā sauktā vēl tāda karotīta vai mēle, līdz ar to viņām arī ir grauzai tipa mutes orgāni, bet viņi spēja gan abas divas šo ziedu resursus patērēt. Savukārt vabolēm tāda iespēja nav, līdz ar to vienīgais, ko viņi spēja patērēt, ir ziedputekšana, vai citreiz viņš arī pamanās apgraust pašu ziedus. Un vabolēm tad tā ķermeņa uzbūvē atgādinājumi ir tāda, ka viņām ir cieti segspārņi, un apakšā zem tiem ir tāda plēvaina ādēna spārņa, līdzspārņi, ar kuriem tad vabolas, ne visas viņas lido, bet tās, kuras lido, tad ar šiem līdzspārņiem spēja nokļūt tālāk. Un visbiežāk, visvairāk apteksnētāju sugas vabolēm ir atrodams tieši zem smecernieku grupas, spīduļiem, labgraužiem, iekšblaktīm un pamīstblaktīm, tās, kas ir augstāk, tur daļa no viņām. Ne visas
pārstāvētās sugas. Un, jā, kā var atšķirt, vai, vai tas ir vabolas kāpurs, kas ceļā sastars, tad vabolas kāpuram pārsvarā visos gadījumos būs trīs pāri kājas. Jā. Un tad attiecībā par ziediem, kas apteksnētā vabolēm interesē, viņām ir svarīgi, ka tā zieda forma ir tāds tā kā šķīvs vai platforma, uz kuras ir viegli nolaisties. Un tāpēc pēc šādas uzbūves ir liela daļa dažādu čemurziežu, nu, piemēram, gārsas, suņu burkšķi, burkāni, šāda tipa augi, arī dīles, piemēram. Un, un tā skatā viņam patīk arī tāda specifiska smarža, kur mēs varbūt ar cilvēku degunu vērtējot neteiktu, tā ir tā pati jaukākā, bet vabolēm patīk tāda nedaudz asa saldana, varbūt pat ir tāda pelējuma piesmaržu vai, vai fermentējuma smaržu. Jā. Un ziedu krāsai nav pārāk liela nozīme, lielākoties viņi ir tādi blāvi, neizteiksmīgi, viegli zaļgani. Un vaboles, tā kā ļoti liela daļa viņu kāpuri lielākoties ir saistīti ar meža vidi, nu, piemēram, dažādi kokas un grauži krāšņu vaboles, arī labgraužu, tad šīm vabolēm viņas lielākoties uzturēsies, piemēram, meža tumumā vai mežamāls būs ļoti nozīmīga vieta, kur, kur viņas veiks gan savu apteksnēšanas funkciju, gan arī, gan arī nodrošinās nu, tiem augiem, kas tur mežos vai meža tumumā vai meža laucēs atrodas. Turpināšanos sugām. Tad divspārņi ir vēl viena nozīmīga grupa, ja varbūt biežāk saprotam, to saucam par mušām. Tad nu, tāda ārkārtīgi nozīmīga divspārņu grupa apateksnētāju ziņā ir ziedmušas, kuras pēc skata mēģina atdrināt bites vai lapsenes, bet viņām nav nekāda spēja nevienam iedzelt, jo viņas tikai izmanto tā saukto mimikrijas funkciju, ja badarināšanas funkciju, līdz ar to kāds plēsēs varbūt domā, ka tiešām ceļā ir labsena, tad viņa neaiztiks. Mutes orgāns ir laizītāja tipa, tas ir, un tāpēc viņas pārsvarā varbūt interesēsies tieši par nektāru, bet nu, viņas spēja arī putekšņus patērēt. Un putekšņi viņām jau sevišķi ir svarīgi pirms pārošanās, jo tajos ir vairāk proteīna, un līdz ar to tas ir nozīmīgi, lai, lai attīstītu olas un pēc tam būtu sekmīgi tā nākamā paudze, kas šķiļās. Un ja es teicu, ka tauriņiem, ne, bet vabolēm, kāpuriem ir noteikti trīs pāri kāju, tad divspārņiem praktiski nav kāju vispār. Viņiem pat citreiz nav iespējams saprast, kur īsti ir galva tam kāpuram, jo viņš nav pietiekami labi nodalīts no pārējā ķermeņa. Un mušām, mušu kāpuriem ir svarīgi, ka tūmā ir mitra vide, jo viņi pārsvarā attīstās tādā mitrā vidē, tas ir vainu ūdenī, vai tad pūstošās dzīvnieku vai augu atliekās, nu citreiz arī dzīvos augos, nu, kur tas mitrums nodrošina, tad tas dzīvais augs. Un ziedu prasības tad ir, ir dažādi balti, violeti vai rozīgi ziedi, kas, kas mušas piesaista. Un viņas ir sevišķi labi apataksnētāji tādēļ, kad viņas diezgan ilgi uzturās salīdzinot ar citiem kukaiņiem ziedos, līdz ar to nu, tā kā veiksmīgāk nu, veic šo apataksnēšanās funkciju. Un jā, es aizmirstu pieminēt par uzbūvi, tad mušām ir tikai divi līdzspārni. Un senāk evolucionāri viņām bija arī tas otrs spārņu pāris, bet tas ir reducējies par tādiem dūceklīšiem. Nu, viņi dabā izskatās kā tādas miniatūras šreka austiņas, un tad viņi rīvējās gar tiem līdzspārņiem, un tas arī rada tā mušām raksturīgo zumēšanu lidojot. Ja varat kādreiz papētīt rūpīgāk to mušu, varbūt atklāsiet paši, kā izskatās tie dūceklīši. Nu, lūk, un... Jā, un tad, kas interesanti, tad nevēlties bildēs piemērā ielikus zemestaukus, tā kā mušām kaut kas līdzīgs kā vabolēm, bet nu viņām jo sevišķi patīk viss, kas ir smakojošs pēc pūstošas gaļas,
Un tāpēc, piemēram, ne tikai mušas palīdz aputeksnēt augus, bet, piemēram, ir gadījumi, kad arī sēnes. Un, piemēram, zemestauki ir tie, kurus palīdz izplatīt mušas, jo viņi barojās ar to gļotaino zemestauku apvalku, un pie viņu ķermeņa pielipinās tās spores, un līdz ar to viņas aiznes viņas arī tālāk. Nu, vēl, piemēram, tāds piemērs ar tādu nepārāk smažīgu aromātu, piemēram, pavasaros ziedplūmes. Un tas arī varētu būt viens no pielāgojumiem, kāpēc viņas smažo tieši tā un citādi, lai viņas tieši varētu būt dažādas mušas, varbūt tās pašas vaboles, teiks, ne? Jā, tas par divspāņiem. Un tad ir vēl piektā grupa, par ko lielākoties cilvēki droši vien, ka nezinu vai domā, kad tie ir tikai un vienīgi saistāmi ar kādu kaitniecisku darbību, un tie ir tripši. Tripši ir ārkārtīgi sīki kukaiņi, milimetros mērāmi, un te ir, nu, tāda schematiska bildīte, un viņus uzskata par evolucionāri vissanākajiem aputeksnētājiem, tas saistīts ar to, ka viņiem ir tādi, nu, tie spārniņi ir tā kā tādas spalvas, un tieši tie bākšēnie spārni ir tie, un viņu mazais izmērs, ka viņi spēja ielīst ļoti ziediņos, un tad pie tiem spārniem pieķerās tie ziedputekšņi, un tādā veidā, godājot no zieda uz ziedu, viņi izplata putekšņus. Bet, nu, tas iemesls, kāpēc nevēl, tad dažkārt viņi ir arī lauksaimniecības kaitēkļi, tāpēc, ka viņiem ir sūcēja tipā mutes orgāni, un viņi mēdz sūkt arī dažādu augu sulas. Bet tāpat laikā, lūk, ar šiem spārniņiem viņi vienlaiks arī nodrošina šo aputeksnēšanās funkciju. Un ne visi viņi ir dēvējami kā lauksaimniecības kaitēkļi. Un gan jau, kad katrs no viņiem, no, jūs esat viņus redzējuši, jo, ja ieskatās, piemēram, pieneņu vai pīpeņu ziedos, es tērēs ielikus piemēru, tad tie maziņie punktiņi, kas tur lodā, tad tie pārsvarā ir šie tripši. Un tas, kas viņiem patīk šie kuruvi zieži, tas ir tādi arī tie ziedi, kas, piemēram, ir pīpenē, kur viducīti ir sīkāki tādi stobra veida ziediņi sakopoti, un tad viņi starp tiem tad arī lodās un izpat tos putekšņus. Jā. Un krāsa arī pārsvarā tādi nelieli tie ziedi, balti iedzelteni vai zaļdeni. Jā, tas ir tas, kas būtiski tieši tripšiem. Nu, lūk. Un tad kā tieši aputeksnētājiem var palīdzēt vai gādāt par viņiem? Nu, sēku bumbas, tas varbūt tāds mazākais, ko var darīt, un tas varbūt ir tāda jauka atrakcija, ko darīt kopā ar bērniem un izglītot par šo tēmu, vai pilsētvidēs palīdzēt ienest ar sēku bumbu palīdzību ziedošu augus kādās vietās, kur to nav. Bet svarīgi ir nodrošināt to, lai dārzā vai vidē, kur nu katrs no jums saimniekojat, ka ir ilgstoši visas sezonas garumā, dažāda forma, dažādas krāsas, ziedoši augi. Tas būtu no tās barības bāzes viedokļi. Tad šim mērķim var pēc minētajām norādēm, ko es nosaucu, veidot dažādas speciālas dobas pilsētās vai parkos vai pagalmos, lai būtu visām šīm piecām galvenajām grupām katrā, tad arī ko visu sezonu varoties. Pietikt pārtika. Tāpat tās mauriņš būtu tā lieta, ko vēlams nepiekopt, ja grib rūpēties par kukaiņiem ainavā, jo tas zināmā veidā veido to zaļo, tā saucamo zaļo tuksnes, kur īsti nav viņiem ko ēst. Un tāpēc būtu vēlams, tad, ja nu vajadzīgs pārvietoties, tad vēl nu izpļaut tās taciņas, kur tiešām intensīvi pārvietojās, vai arī tad regulāri atstāt tādas neizpļautas salas, kur ļauj tad tiem zālā jaugiem izziedēt un kukaiņiem varoties visu sezonas laikā. Tāpat tās var arī integrēt ziedošos augus sakņu dārzos, starp pārtikas augiem atdzēt dažādas aromātiskos augus vai, jā, kā jūs minēju, ziedošos augus, kas piesaista tos aputeksnētājus un arī veicina šo ražu dodošo augu attīstību. Ir tīpaši, ja mērķis ir iegūt augļus vai sēklas, piemēram, vai jogas.
Tāpat pilsētvidē var integrēt ziedošos augus uz māju jumtiem, veidot zaļos jumtus, lai gan zaļo jumtu pēc funkcijas vairāk ir domāt lietas ūdens radīto problēmu mazināšanai, bet tā skaitā tur var arī integrēt ziedošos augus un radīt vēl papildus telpu kukaiņiem, kuriem tur būtu. Tāpat tās arī pilsētvidē var veidot kopienu dārzus, kā piemēram Rīgā ir sporta pils dārzs, kurā cilvēki darbojas, un citur pilsētā te piemērs Latvijā es neesmu redzējis, bet ir zaļās sienas vai dažādi zaļie objekti, kur arī tad tiek integrēti dažādi ziedošie augi. Un te ir piemērs par ceļmalu, tas ir no Tartu pilsētas, kur Rīgā arī ir vien vairāk parādās pļavas, kur tiek integrētas tās augtās dabiskās pļavas, ir speciāls ēd dabisko pļavu augi. Tad, piemēram, Tartu pilsētā ir ceļu sadalošās joslas. Tur nevis tiek uzturēts pliks ceļš mauriņš, bet tur tiek sasēdas dabisko pļavu puķes, kuras vienlaikus tad arī palīdz uzturēt šīs augsugas, un pie viena arī ir barības bāze apteksnētājiem kukaiņiem. Un tāpat tās nemazāk svarīgi ir rūpēties par to, lai mums tās nedaudzās dabiskās pļavas, kas Latvijā ir palikušas, tad atbalstīt šo dabisko pļavu saimniekus, lai viņi turpinātu rūpēties par dabiskām pļavām, gan arī uzturēt ziedošas mežmalas, upmalas, ceļmalas. Un, protams, arī atbalstīt visus citus, kas, piemēram, nodarbojas ar bioloģisko lauksaimniecību, vai arī cik nu iespējams katram pašam audzēt savā dārzā šos pārtikas produktus un augus. Un tad, ko vēl var darīt? Te ir, tas iepriekšējais slaids bija vairāk par to, lai būtu kukaiņiem ko ēst. Un pārsvarā jau tā problēma nav tik daudz ar to, ka viņiem nebūtu ko ēst. Lielākoties ir problēmas tajās citajās stadijās. Tad es arī redzēju, ka daudziem no jums bija interese par kukaiņu mājām, kā viņus pareizi būvēt. Nu, kukaiņu mājas no vienas puses var palīdzēt tieši šīm vientuļajām sauvaļas bitēm, kurās tad, ja viņās ievieto, piemēram, viņām ir svarīgi viņas savus mazuļus, jeb tās augtās līgzdas, veido tādos tā kā tunelīšos. Un viņa tur iedē joliņu, iestampā zietputekšņu vienu, vispirms iestampā zietputekšņu daļu, tad viņa iedē joliņu, tad aiztais ciet sieniņu, tad atkal nākamo reizi lido, atnes atkal zietputekšņus, iedē joliņu, un tā viņa aiztais ciet tos stiebriņu, kurā tad un atstāja to kā līgzdiņu. Un tad, kad izšķiļās noliņas kāpurs, tad viņš pēd to zietputekšņus, attīstās tālāk līdz brīdim, kad viņš pārvēršās par jaunu pieaugušu biti un izlito. Un tāpēc viņām ir vajadzīgi šādas cauruļu veidi nelielas struktūras ar nelielu diametru. Un vislabāk to var nodrošināt, piemēram, dažādu niedru kūlīši, un tādus integrēt, vai arī sauru baļķēnos caurumiņus, kuros tad viņas var ielikst dot. Tas ir tas labākais, kam šīs kukaiņu mājas var funkcionēt no vienas puses, no, palīdzot šīm sauvaļas bitēm, kuras šādā veidā likst do, jo otra liela daļa no viņām likst do atklātos augsnes laukumos. Un viņām vajag tieši augsnē veidot aliņus, un tad attiecīgi ir vajadzīgs, lai būtu kaut kāda grančaina vai smilšaina laukumiņa, kur ir pieejama atklāta augsne, un tad viņus tur var veidot savus līgstas. Bet ko vēl var darīt ar kukaiņu mājām? Un es tur esmu norādījis pamācību, ko ir veidojis entomologs Valdemārs Spuņģis, kur var arī, viņi ir atrodama dabas datos, jūs ieguglēsiet arī tur, varēsiet atrast un izmantot. Tur ir galvenās lietas uzskaitītas un arī kļūdas, ko nevajadzētu darīt. Nu, piemēram, ķieģelis ir absolūti bezjēdzīga lieta, ko integrēt tādā kukaiņu mājā. Viņi neveic nekādu labvēlīgu funkciju kukaiņiem vai, piemēram, dažādi čiekuri, mizas, salmi vai sūnas arī neko daudz nepalīdzēs. Tas, ko vēl var darīt, ja grib palīdzēt dažādiem augsnes bezmugurkalniekiem un kukaiņiem, kuriem šī kukaiņu māja var noderēt dzīvošanas vajadzībām, tad būtu labi, ka viņi saskarās ar zemi, nevis ir atstāts uz pamatnes kāds gaisa laukums, un tad tur būtu vai nu dažādi baļķēni, kuri lēnām trūd, un kad arī no jumtiņa tas ūdens pienāk tai pamatnē, jeb kā pamācībā Valdemārs Spuņģis ir rakstījis, kad to sauc tādu kā pagrabstāvu,
kurš pat varbūt daļai iedziļināts augsnē, ka tur tad ir dzīves telpa skudrām, mitrenēm, vabolēm, sliekām un arī dažādiem ziemojošiem kukaiņiem, tad pārsvarā tie var būt dažādi baļķēni vai kaut kādi akmeņi, bet pietiekami blīvi tur, un lai tur ir pietiekami mitra vidu, lai tur būtu šie nepieciešamie procesi notiktu. Tad es tās varu ielikus piemēru no viena dizaina objekta, ko var izmantot pilsētvidē, kur ir speciāli izveidot tādu tā kā ķieģeļi ar attiecīgu diametru caurumiem, kas tieši ir domāti pilsētvidē arhitektūrā. Nu, ja jau reiz pilsēta ir atņēmis dzīves telpu dabai, tad kāpēc, lai pilsētā cilvēks nevarētu parūpēties par to, lai šiem vietuļiem bitēm būtu kur dzīvot. Un tad ļoti vienkārši var vienkārši būvējot ēkas integrēt šāda veidā izstrādātus ķieģeļus, kuros tad viņām ir kur likstot, jo paēst viņas atradīs, bet nu, tad tā būs tā iespēja, kur viņš var arī izlikstot un izaudzināt to nākamo paaudzi. Tad ārkārtīgi svarīgi būtu, kad cilvēki pārtrauc rudeņos dedzināt lapas, tas ir absolūti bezjēdzīgi, jo tajās lapu kaudzēs uz rudens puses arī dodas ziemot vesela virkne augsnes, ne tikai augsnes, bet arī šie apteksinātāji. Un ja vien ir iespējams, tad dabiski nav nepieciešams grāt lapas, nu, ja tiešām skatām, tas nav pievilcīgi, tad, ja vien var sagaidīt pavasari, tad varbūt tas ir tas brīdis, kad viņas nograbt. Bet rudenī ļaut viņām atklāt zemi, paslēpties zem tās tiem kukaiņiem, kur tur vēlas pārziemot, un tad pavasarī no viņām atbrīvoties, sagrābjot un atstājot kaudzēs, kur tad viņas var satrūdēt un pārvērsties atkal par augsni. Tāpat arī dažādas zaru kaudzes, ja vien tādas ir, un viņas nu, absolūti netraucē skatam vai kādam estētiskajiem personīgajiem uzskatiem, tad arī viņas ir ļoti laba vieta, kur var patvērties ziemošanai dažādi apteksnētāji un arī visi citi šie derīgie kukaiņi. Kā jau es minēju, arī sevišķi dažādām vaboļu sugām ļoti liela daļa no viņām attīstās atmirušā koksnē. Vai nu stāvošā, vai arī nokritušā, kuras sauc par kritulēm. Tad kritās ir šī gadā dzīvotne, ko ir definējis Latvijas dabas fonds. Un jo sevišķi liela nozīmē par 20 cm lielākām kritulām, un tāpēc būtu svarīgi, ka tādas, ja nu vien ir iespējams, nevākt ārā no meža, vai arī atstāt, jo tajās tad var šī kāpura stadijā dažādi kukaiņi izvest savu dzīves stadiju, dzīvu kāpu formājā. Jā, un tad vēl arī kukaiņiem vajag dzert. Un tāpēc ir vēlams, kad tuvumā ir pieejams atklāts ūdens, vai nu tas ir dīķis, vai tas ir dabisks ezars, vai kāda ūdens tece. Ja ainavā tāds nav pieejams, tad tas arī var būt viens no ierobežojušiem faktoriem apteksnētājiem, kas iespējams nemaz tik tālu nelido, atkarīgs no sugas, lai viņiem būtu iespēja padzerties. Un tad nākamā lielā grupa ir augstas bezmuguru kalnieki, un es pagājuši gadu, mēs jauniešiem veidojām materiālu, lai iepazītu augstnes bezmuguru kalnieku vidas risinājuma institūtā Grāslēt projektā. Un tad te ir tas plakāts, ko mēs sagatavojām tādām virspusējām ieskatam par to, kas tad ir tie augstnes bezmuguru kalnieki, kas dzīvo augstnē lielās grupas, un kuri tad arī ir nozīmīgi šie augstnes veidotāji. Te ir ļoti dažāda funkcija, te ir tā skatā gan plēsēji, gan ne tikai tie. Nu, piemēram, tāpat visiem zināmās sliekas, kuras arī ir vairāku sugu, tā skaitā tūkstošu kāji, simt kāji, kuri dalās vēl arī tādās, kas saucās kaulenes. Ir ļoti plaša grupa ar zirnekļi, dažādas skudras, arī tie paši kailgliemeži un gliemeži, skreivaboles un arī skreivaboļu kāpuri. Skreivaboles vairāk dzīvo augstnes virspusē, bet viņas var arī tikpat labi augstnes virsājos slāņos dzīvot. Toties viņu kāpuri ir plēsēji, un arī plēsē tāpat kā pieaugušās skreivaboles, un viņi dzīvo tieši augstnē iekšā. Un tad funkcionē kā plēsēji augstnes
augstnes dziļākajos slāņos. Un te var redzēt kādi daži piemēri no skrēvboļu sugām. Tāpatās ir arī visiem zināmie maivabols kāpuri, sprakšķu kāpuri, mitrenes, kuras es jau minēju, kuras ir svarīgas kompostēšanās norisēs. Tā sīksliekas, kolemboles, jeb lēcastas, latviski sakot, varbūt ir redzēts, ir tādi ļoti mani sīki punktiņi, un kas citreiz lēkā no augšanas projām. Tad tās ir kolemboles, kurām arī ir ļoti liela nozīme augšanas barības ķēdēs. Tad ir samtērces, arī bruņērces, kas ir plēsēji augšanē. Un tad kā var palīdzēt augšanas bezmūdu kalniekiem? Tas, ko atkal jau tas pats stāsts par lapu kaudzēm un zaru kaudzēm, kuras būtu vēlams atstāt un nedadzināt. Un arī varbūt negrābt, ja vien ir iespējams. Tad dārzu mulčēt ar to, kas ir pieejams. Piemēram, augļu dārzam vairāk būs piemērot dažādu koksnes šķelda, bet sakņu dārzam siens un bioloģiskie salmi, jo tie, kas nav bioloģiskie, tie var būt ar pesticīdu atliekām, līdz ar to atvairu atkal augstnes bezmūdu kalniekus un viņiem kaitē. Tāpat var likt arī sasmalcināt zaļo zālu, kas lēnām sadalās un atkal atbrīvo barības vielas un kļūst atkal pieejams augiem. Un tad tas, ko nevajadzētu darīt, būtu vēlams pēc iespējas mazāk apstrādāt augsni ar dažādām aršanas vai ecēšanas tehnikām. Tāpēc, ka no vienas puses tehnika pati par sevi ir diezgan smagnēja, nu, ja tas nav kaut kāds dārza roku traktorītis, bet lauksainiecības tehnikā ir diezgan smagnēja sablīvēt augstu no vienas puses, no otras puses katru reizi visi tie augstnes dzīvnieki, kas dzīvo augstnē, tas ir tā kā viņiem trakāk vēl kā zemestrīce, kad pilnīgi visa tava vida tiek apvērsta kājām gaisā. Un tāpēc būtu vēlams vairāk piekopt, ja pazīst permakultūru, tad pamācīties, kas ir lazaņas tipa dārzi, kur praktiski vienkārši organisko materiālu klāja slāņu slāņiem, viņi pamazām ar visiem augstnes mikroorganismiem, viņi palīdz viņu sadalīt, un atkal tas ir lielisks veids, kā nevis iznest barības vielas, bet nest viņus apakaļ uz dārzu, un kur šie augstnes bezmūdkalnieki nāk palīgā, un viņš pārstrādā augiem pieejamā formā, un vienlaikus tā ir lieliska vida, kur tad viņi arī palīdz veidot un uzturēt. Tāpat tās arī paugurdobas, ja par tām nav zināms, tad arī tās ir lieliska metode, ko pārņemt no permakultūras prakses. Un tāpat tās ir ļoti vērts iemācīties pareizi kompostēt, un kā Ilze sākumā minēja, tad kādās no turpmākajām trešdienu lekcijām būs stāsts arī, kā to labi darīt. Jo kompostēšanas metodas arī ir daudz un dažādas, tā skatā arī slieku komposti, un tas ir arī labākais veids, kā nest atpakaļ uz dārzu, no turienes iznestās, nu tā kā ar ražu iznestās barības vielas, nevis piemēram izmantot kūdris augsni, kur savukārt tā kā nopricina tālāk resursus dabā, kas ir un daudz, kur patiesībā ir vienīgi noderīga tīrā veidā augiem, kuri dzīvo skābā vidē, jo pūdri pēc ir vēl īpaši jāapstrādā, lai viņi vispār dārzkopībā būtu jēdzīga un noderīga. Viņas vienīgā īpašība ir tā, ka viņi ļoti labi uztur mitrumu. Bet visādi citādi visas barības vielas, tur ir speciāli kūdri tad jāapstrādā, lai viņi vispār būtu izmantojami. Bet komposts pats par sevi ir lielisks veids, kā no atkrituma atkal top jauns resursu, tur pat uz vietas no tiem pašiem materiāliem, kas ir pārstrādā. Tad griežās atpakaļ no turienes, kur nācis. Nu tad pievēršoties plēsējiem, ir arī vietnē kukaiņi, kuri paši ir kā plēsēji un palīdz zināmā mērā tos, ko mēs dēvējam par kaitēkļiem, ierobežot. Nu te ir daži piemēri par kukaiņiem, kuri ierobežo laputis, un es mēģināju ielikt attēlus, lai jūs varētu mēģināt iegaumēt, kas tad viņi ir, un gādāt par viņiem, vai iemācīties un saprast, ka šis ir mans draugs, kurš palīdzēs ierobežot netīkamās laputis. Tad jau minētās tās pašas mārītes gan pieaugušas, gan kāparveidā, tad arī zeltactiņas un viņu kāpuri.
Arī pārtieku un efektīvi cīnās ar laputīm arī spīļastis, labprāt ēd laputis. Tad ir parazitējoša spožlapsenīte, iespējams vairākas, bet šī ir viena, ko es tiešām atradu, kas arī Latvijā varētu būt sastopama. Viņa iedēj un paralizē laputis kā tādas, un tādā veidā viņas nu, beidz savu pastāvēšanu, nevar turpināt kaitēt augiem. Tad ir, piemēram, ziedmuša, kas te ir minēta, tāda viņa izskatās, latviska nosaukuma tai sugai es neatradu, varbūt, ka ir, bet ātrumā nespēju atrast. Arī tā ir efektīva, un arī, un arī visa šīs ziedmušu knisli un parazitējošo lapseni, viņas izmanto arī tāda organizācija, kas saucās BioBest, un viņa ir bāzēta Nīderlandē, kas speciāli nu, tā kā audzē un pavairo preparātus, kuros ir vai noliņas vai kāpuri šiem te kukaiņiem, un ne tikai kukaiņiem, kurus tad, piemēram, dažādi lauksaimnieki, bioloģiskie lauksaimnieki var izmantot sevišķi siltumnīcās, tāpēc, ka nu, tā ir slēgta vide, un tad pietiekami efektīvi var panākt to vajadzīgo rezultātu. Pretējā gadījumā tie kukaiņi aizbēg brīvā vidē, un nevienmēr var garantēt to sekmīgo rezultātu pietiekami. Nu jā, un tad te ir minētais knislis, kas arī es pārbaudīju Latvijā. Vajadzētu būt atrodams, un viņš iedēja olas kāpurā, nē, nevis iedēja olas kāpurā, bet viņš iedēja olas tur, kur ir laputu kolonija, un 3 dienu laikā no tām olām izšķiļās kāpuri, un viņi ļoti efektīvi likvidē laputis. Paši par sevi viņi ir plēsīgi, un tad viņas pārtiek no viņām. Tad, piemēram, tie paši baltiņu kāpuri, ne tikai, nu, tur arī rāciņu baltiņas, viņi abi divi dažādiem kāpuru staugiem mēdz nodarīt postu. Tad tur, piemēram, ļoti labi darbojās dažādas skrējpolis, kuras pārtiek no šiem kāpuriem. Tāpat tās ir atsevišķas laupītāju blakšu sugas, kuras izsūc šos kāpurus, un tādā veidā viņi tiek... Nu, no viņiem, viņi tiek ierobežoti. Un tad jau minētais jātnieciņš, kurš iedēja olas baltiņa kāpurā, tad tās olas attīstās tieši kāpurā un praktiski izēda to kāpuru no iekšas. Kāpurs ir beigts, un tad te var redzēt attēlā, kā pēc tam tie kāpuri tā kā iekūnojās. Tur pat vien, kur tas bijušais kāpurs ir bijis. Jā. Tad ir vēl, nu, protams, ir vēl daudz un dikti citi piemēri, bet nu, es te vēl atradu, ka, piemēram, es nezinu, vai tieši Latvijā, bet literatūrā raksta, ka ir mārītis, kas ēd kartupeļu labgraužu, jeb Colorado vaboles olas. Tas ir veids, kā ierobežo, tad arī mēdz dažādas mārītis ēst baltblusiņas. Tad ir skrēvaboles, kuras ēd gliemjus. Kurus te arī kāds rakstīja, kā tad ar viņiem tik galā, nu tad jāgādā par skrēvabolēm, tas ir viens veids. Neatradu smukāku bildi, kur būtu izrādās arī skrēvabolas, ēda Colorado vaboļu kāpurs, ja, viņi, ja tas ir pieejams. Un tāpatās viņas mēdzēst arī, piemēram, tādu pūcīšu, kur man te bija pierakstīts. Jā, ir ziemāju pūcīte, vai arī izsaucēja lauku pūcīte. Tās ir pūcītes, kuras arī mēdz nodarīt citkārt būtisku skaitējumus lauksaimniecībā dažādiem sakņaugiem, tad arī skrēvabolas ir tās, kuras viņš labprāt medīja un ēdnes. Un tad arī jau minētās zeltastiņas, kur kāpuri vēl visādus mošķus ēd. Tā skatā tās pašas baltblusiņas, tāpat arī cikādas, kuras arī citkārt sūc augu sulu kultūraugiem un arī bruņutis. Un tad te ir piemērs, kā palīdzēt mārītēm. Tad viens ir dažādi tās augtie piesaistītāji augi, jo mārītes ne tikai ir plēsējis, viņas citkārt labprāt ēd arī augu putekšņus. Un tad te ir attiecīgi viena grupa ar augiem, kurus es atradu kā tādus, kas mārītēm tīri labi patīk un kurus var integrēt dārzā. Un nodrošināt, ka viņas pastāvīgi uzturās dārzā līdz brīdim, kad pēkšņi ir kāds laputu uzliesmojums.
Un tad ir otra grupa, kur es visu laiku aizmirstu, kāds ir latviskais termins, bet ir augi, kurus dēvē par tādiem, kā, kas uzņem to pirmo triecienu, kad kāds kaitēklis savērojās. Nu, un tad, piemēram, jo, respektīvi, laputīm ir tā, ka viņām ir augi, kuras sevišķi labi garšo. Un, ja tie ir tuvumā, tad viņas vispirms kritīs uz tiem augiem. Nu, piemēram, tādas ir vērmelis un bībotnes, kuras ļoti labi patīk laputīm. Tāpat arī kresas esot tādas, kas jo sevišķi patīk laputīm. Un, ja gribās, lai tā uzmanība laputīm tiek novērsta no tiem augiem, kurus gribās režā izaudzēt, tad ir vērts, ka kaut kur dārzā atrodās šī augi, jo, ja kad būs šis uzliesmojums, tad tās laputes vispirms būs šeit. Viņas pirmkārt piesaistīs arī pie tās pašas mārītes laicīgi. Pirms tā problēma ar lapušu izplatīšanos jau kļūst tāda nu, diezgan masīva un kaitnieciska. Līdz ar to viņas tā kā uzturēs to mārījušu populāciju visu laiku pastāvīgā līmenī, ka viņas ir klātesoši. Nu, tāpat tās var arī ziedot kādu sabros kāpostu šim mērķim vai redīsus un arī santenes. Tad, kā palīdzēt skrevebolēm? Nu, skrevebolēm lielākoties būs tie paši parametri, kas attiecās uz augsnes. Bezmugurkalniekiem, jo skrevebols pieder pie augsnes paunas un ir tīpaši arī tāpēc, ka kāpuri attīstās augsnē. Tas, ko vēl papildus var minēt, no viņām patīk uzturēties un slēpties zem dažādām siekstām, akmeņiem. Tāpat tās ir vērtīgi arī to pašu kompostu veidot, mulčēt, un ja ir iespējams atstāt kaut kur trūdošu koksni. Un vēl, kas ir interesanti, lielajās lauksaimnieciskās platībās ir vērts, piemēram, laukmalās audzēt vai atstāt augam draudzālēm ar cinīšiem, jo tā būs vieta, kur viņas varēs patvērties, arī tā skatā ziemošanai, nu, protams, nelietot insekticīdus. Un vēl arī tādās lauksaimniecības zemēs ir vērts, ka starp augiem pastāv kādas nezāles, kas nav sevišķi konkurējošas ar to, tiem augiem, kur ir mērķa augi, lai iegūtu ražu un produkciju, jo noēnojums ir tas, kas patīk, mērens noēnojums skrevebolēm, un tā skaitā uz šiem nezāļu augiem augst attīstīsies citi kukaiņi, nevis tie, kas uz tiem, kas ir ražas ieguvē, līdz ar to dažādosies barības bāzes pašām skrevebolēm, un viņām, nu, jo ir bagātāk klāts galds, jo viņām arī tur patīkamāk būs uzturēties ilgtermiņā. Līdz ar to ir vērts arī tomēr atstāt kaut kādas nezāles, kas nav traucējošas attiecīgiem mērķiem. Un tā skaitā arī ne visas skrevaboles ir tikai un vienīgi plēsēs, ir tādas, kuras arī nedaudz ēda augu sēklas. Līdz ar to, ja tur ir nezāļu sēklas, tad arī šīs sugas tur labprātāk uzturēsies. Nu, un tad par tām pašām zeltstiņām. Jā, nu, lielā mērā tas pats, kas jau bija minēts iepriekš, jā, un kas ir svarīgi, ir minēts, ka viņām patīk ainava, kurā ir nevis tikai pliki lauki vai dārzi, bet ka tur ir arī koki un krūmi, viņas tur būs vairāk. Viņām vairāk, un viņas arī, nu, viņas pārsvarā ir plēsīgas visā savā stadijās, bet pirms vairošanās, lai viņām būtu vairāk šo resursu radīt pēcnācējus, viņas arī mēdz baroties ar putekšņiem sevišķi, purviziežu un čemurziežu, līdz ar to, piemēram, tādi augi kā pīpenes, pelašķi, dilles vai zirdzenes dažādas. It sevišķiņām patīk vairāk nekā dārza augi, tāda sauvaļas augi. Tad ir vērts par to padomāt, lai tāda būtu ainamā vai dārzā. Un, nu jā, un piemēram, kas attiecās uz kaut kādu laputu ierobežotāju līdzekļiem, ja viņus, piemēram, tos pašus arī ekoloģiskos, ir dažādas ziepes, ziepes šķīdumi vai arī, piemēram, nīmā, ēteriskā eļa, ko mēdz izmantot, tad paskatīties pirms viņu izmanto vai uz auga jau nav. Pati zeltestiņa parūpējusies, ka tūliņ būs tie laputu apkarotā ieradušies, jo šeit attēlē redzams, kā izskatās laputoliņas. Viņas ir tādas tā kā smalka diedziņa galā, maz balts bumbulītis. Un tad nevajadzētu šos līdzekļus lietot uz tiem augiem, kur jau ir šīs oliņas redzamas, jo tas traucēs attīstīties arī zeltestiņām. Nu, lūk,
Tā, tas par, un te pavisam īsi par ūdens bezmuru kalniekiem. Tur arī ir vesela ekosistēma, kas dzīvo ūdenī, un ļoti svarīgi ir. Un tā skatā īstenībā ne visi varbūt zina, ka ja oda kāpuri attīstās ūdenī, un viņi, piemēram, ir ļoti nozīmīgi barības bāze dažādām zivīm, tad, piemēram, pieaugušo oda tēviņi ir savukārt aputeksnētāji, jo barojās tikai ar ziediem un nektāru. Tā atkal nevar teikt, ka oda ir tikai un vienīgi kaitnieciski. Viņiem ir arī sava ļoti vērtīgā un vajadzīga funkcija dabā. Tāpēc ir svarīgi arī, piemēram, tās pašas, te es ieliku attēlus ar kukaiņiem. Ar ūdens kukaiņiem ir saistītas spāras, kas ir plēsēji, strautenes, makstenes. Varbūt esat redzējuši tādas trubiņas, visvisādas, kur iekšā ārā lien kāpuriņš ūdeņos. Tad ir dažādas ūdens vaboles, tad ūdens blaktis, tie paši ūdens mērītāji, kas lēkā ūdens virsu. Piemēram, šie būtu viens, ko pieminēt. Un tā skaitā pie ūdens bezmutkalniekiem ir svarīgi atcerēties arī par dažādām gliemenēm, kas veic ūdens attīrīšanas funkciju, sevišķi dažādās straujtecēs, un arī ne tikai straujtecēs, arī ezeros ir gliemenes, kas dzīvo, kas uztur tīru vidi un arī dažādi vēzīši, vēžveidīgi organismi. Un tad pats būtiskākais noslēgumā, ko es gribētu, lai jūs paturētu prātā, kad daba visam ir paredzējusi savu vietu, un ja ir kāds kukains, ko mēs dēvējam par kaitēkli, tad arī tam ir sava vieta. Un tas, ka viņš ir kļuvis par kaitēkli, bieži vien ir tāpēc, ka cilvēks vienkārši nesaprātīgi lielā daudzumā vienu vietu ir saaudzējis to konkrēto augu. Un tas vienkārši ir radījis apstākļus, ka šis konkrētais kukainis vai kāds cits ir varējis ļoti lielā mērā savairoties. Un tas, kas tur iztrūkst, tur acīm redzot iztrūkst dabiskie plēsēji. Un tad svarīgākais būtu domāt šajā barības ķēžu līmenī. Ja man ir kāds, kas man rada salīdzinoši problēmas dārzā, tad pavērot, kas tas ir. Un varbūt, ka man pietrūkst tas, kas viņu dabiski apēd. Tas ir vai nu tie ir attiecīgi dažādi plēsīgie kukaiņi, varbūt tie paši putni, vardes un visi tie, ko es vienā no sākuma slaidiem rādīju, kas tad ir tie, kas viņus ēd. Tas būtu tas pirmais, par ko domāt, kas tad būs tas, kas viņus apēdīs. Nevis domāt, kas būs vai nu dažāda ķīmija vai kāds cits līdzeklis, kā tagad nīdēt to pašu organismu ārā. Vai arī otrs, padomāt, kā daudzveidot to pašu dārza ekosistēmu, lai nav tā, ka ir viens augs, kurš uzreiz ir skaidrs kā milzīgs mērķis visam, kur tad man doties un kur man baroties, un tā kā nodrošināt visu apstākļu, lai tā konkrētā suga varētu lielā vairumā savēroties. Tāpēc tā daudzveidība, dažādošana ir viens no dabas iestrādātajiem mehānismiem, kā daba pati līdzsvaro un uztur šo sistēmu tādā balansā. Un tas būtu tas, ko arī paņemt, kā tad mēģināt dārzā pēc iespējas dažādot. Gan to, kas tiek audzēts, gan arī rūpēties par to, lai ir šie dažādie dabiskie kontrolas mehānismi tur pieejami. Un tad no tādas permakultūras dizaina plānošanas viedokļa arī es ieteiktu atcerēties, te ir angliski gan schēma, bet ir tā sauktā piektā zona. Un atcerēties kaut vai nedaudz atstāt. Un parasti iesaka 5 līdz 10% no tā sava īpašuma vai platības, kurā saimniekot atstāt neskartu stūri, kurā daba ir tā, kas tur darbojās, un es kā cilvēks tur īpaši neiesaistos, nemēģinu ne tur īpaši pļaut vai kaut kā citādi saimniekot. Nu, izņēmums varbūt ir dabiskā pļaut, bet tā drīzāk būs pie zonas 4, jo viņi gribi, negribi ir jāapsaimnieko. Piemēram, dažādas kāds meža stūrītes vai krūmājas atstāt, tāpēc, ka tā strādā kā rezerve, no kurienes daba pati vajadzīgā brīdī nāks palīgā. No turienes pasmelsies gan tie paši vajadzīgie lēsēju resursi, kas dažādus kaitīgos organismus ierobežos un tam līdzīgi. Nu jā, un tad skatīties uz to, kā nevis daba man kaut ko atņem, bet ja es no viņas ņēmu, tas ir ražoju produkciju, iegūstu augļus, dārzeņus un ko citu, tad kas būs tas, ko es viņai došu atpakaļ, jo viņa ir tā, kas dod man to auglīgo augsni, lai es varētu izaudzēt to, kas man ir nepieciešams, nevis visu laiku no viņas patērēt, ņemt ārā, bet dot arī pretī, un tad arī tas līdzsvars izdāsies. Vai tu atbildēt uz kādu jautājumu?
Es varu atbildēt. Jā, es tikai gribēju teikt, ka, ja kādam vairāk interesē permakultūra, tad lai iet skatīties permakultūras biedrības mājaslapā. Tur, starp citu, ja gribās apgūt vairāk pašu permakultūru, pavasarī būs permakultūras dizainā certifikāta kursa, kur daudz pamatīgāk un padziļinātāk dažādos līmeņos skatās. Un, ja tieši interesē entomoloģija, tad var paskatīties entomoloģijas biedrības mājaslapā un par atam mēs kaut ko ieliekam arī Facebook lapā. Jā, bet tagad, ja kāds vēl ļoti grib man uzdot jautājumus, es varu censties atbildēt. Cerams, zināšu. Ilze, tu man palīdzēsi vai man skatīties pašai cauri? Nu, es domāju, ka tu varbūt var paskatīties tos, kas bija uzdoti vai bija no tiem iepriekš uzdotajiem, jo čatā pagaidām nav nekā, man pašai ir tikai jautājums par maivabolēm, vai tās ir aputeksnētāji, un tad tur vēl par kailgliemežiem bija jautājums. Jā, maivabols ir labs jautājums. Kāpurs noteikti nav par pieaugušo. Man tad būtu jāpārbauda, es negribu tev samalot. Bet īstenībā katrs pats no internets ir tik plašs, vienkārši ierakst atslēgu vārdu maivabola, aputeksnētājs, un tur arī uzreiz būs atbildi par to ir nav. Bet jā, kāds ir jautājums par kailgliemežiem? Par kailgliemežiem ir jautājums, vai ir kaut kādi kukaiņi, kas ēd viņus vai ierobežo? Jā, nu, ja kāds klausījās pietiekam uzmanīgi, tad es rādīju tās pašas skrejvabolas. Viņas ir tās, kuras, starp citu, es savulaik studējot pētīju, viņas tiešām ir neganti ēdalīgas. Un tās lielākās patiešām labprāt arī ēd kailgliemežus. Ir, piemēram, viena specifiska suga, kura speciāli viņai ir tādas priekškrūtis, nu, kukaiņiem dažādi ķermeņa daļas, un tad ir tās augtās priekškrūtis, un viņas ir sašaurinātas, lai tā vabola spēja ielīst gliemeža čauliņā un izvilkt to gliemezi ārā no mājas un apēst, nu, vai arī izēst tajā pašā mājā, tikt viņai klāt. Un, bet šī skrēbols pārsvarā dzīvo mežos, tās, kas tos gliemežus ēd, bet, nu, tad ir vērts, kad tas dārs ir pa daļai, ka tur ir kaut kāda daļa arī no meža, nu vai augļu dārs vai tam līdzīgi, jo tad arī šiem kukaiņiem būs piemērotāk video, kas ir vajadzīgs, piemēram, skrēvabolēm, kas ir raksturīgs mežiem, jo skrēbos arī dalās ir lauksaimniecības ainavai raksturīgās un tādas, kas ir mežsaimnieciskai ainavai vai mežu vidai raksturīgas un tādas, kas ir, nu, tā sauktie ģenerālisti, kas spēj visās vidēs dzīvot. Un tad par meža sugām ir tā, ka viņām ir ļoti, ļoti svarīgi, ka augstnē mitruma līmenis ir praktiski konstants un arī temperatūras apstākļi. Un tāpēc ir ļoti no svara, kad ir šis nobiru slānis virs augstnes, kas daļai pasargā no izgarošanas, ko mēs permakultūras praksē varam darīt ar mulčēšanu. Mēs daļai slāpējam to, ka no augstnes izgaro mitrums, mēs arī panākam to, ka augstnē tas mitruma līmenis nav tik krasi svārstīgs, un līdz ar to šīm sugām tā vidu uzreiz ir daudzkārt patīkamāk, un viņš tur labprātāk arī gribēs uzturēties. Nu tā. Bija jautājums par to, vai spīrestas varētu ēst vai graust dāliju ziedus? Tā, es spīļastas ir jāpaskatās, viņas ne tikai ir plēsīgas, viņas citreiz arī nedaudz var ko citu bojāt, nu tā mums cilvēku vārdiem sakot bojāt, bet nu tikpat labi redz, viņas arī labas lietas dara, līdz ar to, nu tā kā tas ir tā, ar vienu roku tu ņem, ar otru tu dod, un tad ja tiešām tas postījums ir tik liels, un es gatavs samierināties, ka vienu ziedu vai dažas tur bišķiņu apskrubinu, tad... Nu, tad ir jāskatās, kas ir būs tas dabiskais plēsējs, kas viņu palīdzēs regulēt. Nu, vispārsvarā tās ir jau minētās dažādi putni un ezīši un tam līdzīgi dzīvnieci. Te bija jautājums par iršiem, vai tie dara arī kaut ko labu? Nu, jā, dabā jau visiem dzīvniekiem ir sava vieta, kā es jau minēju, irši pie tam viņi ir, nu, barības bāze, piemēram, tiem pašiem putniem nozīmīga. Viņi ir tāds liels, barojošs, trekans proteīna kunkuls, kas lido pa gaisu. Un ja putnam trāpās tādu apēst, viņš noteikti ir uz labu brīdi diezgan apmierināts.
Domāju, te ir vēl jautājums par skudrām siltumnīcā, vai tās šķietot, ka viņas labi sadarbojās ar laputīm, ko mainīt, lai radītu abiem mazāk pievilcīgu vidi tur? Nu, ar skudrām ir dažādi, viņām arī ir tās dažādās ekoloģiskās prasības. Nu, piemēram, es zinu, ka cilvēki citkārt satraucās, tas jautājums ir, piemēram, vai siltumnīcā, kā viņa ir uzkonstruēta, nu, piemēram, ja viņa ir būvēta uz koka konstrukcijām, un viņas lēnām sāk sadalīties, tad tā ir ļoti jauka vide, un viņas, nu, tādas ir pietiekami sausumā vēl stāv, nav tā, ka viņas ir miklas, tad skudrām ļoti labprāt tur patīk ligzdot, jo tur ir ļoti labi apstākļi, un, un tad ir vērts vienkārši, nu, tad pievērst uzmanību, kad siltumnīca ir savi defekti, un laiks viņas novērst, tas pats attiecās arī, piemēram, kad cilvēks sūdzēs, ka skudrs nāk iekšā mājās. Skudrs tāpat vien mājās neiet iekšā, visbiežāk tur atkal ir tā pati problēma, kad ir tā sauktā sausā trupe, un, un viņas vienkārši ir sākuši to izmantot, ka viņas tur var pamazām ielot, iedzīvoties un izmantot to kā labvēlīgu vidi, kur dzīvot. Un tad tas vienkārši ir labs signāls cilvēkam, kad lūk, man ir zināms defekts manai mājai, kur ir jāsāk skatīties pēc risinājumiem, kā to būkonstrukciju atkal uzlabot, lai viņi funkcionē savam atbilstošajam mērķim. Bet, nu jā, ir tā, ka skudras zināmā mērā arī citreiz sargā un rūpējās par laputiem, jo laputs izdala to saldos pilieniņus, nu tā kā skudra pakutina, un tad tā laputs ir tā kā satramdīta, un tad viņi izspiež to pilienu ārā. Tas ir tā kā daļai aizsarga mehānisms, bet daļai skudri to izmanto savā labā. Nu, tā ir tāda evolucionāli izstrādāta simbioze. Tad ir jāskatās, kas ir tie mehānismi, kas var palīdzēt to vidi, nu, tad mazliet ierobežotām skudrām. Nu, piemēram, ir zilenīši, atsevišķi tauriņu sugas, piemēram, kuras iedēja savas olas savukārt skudru pužņos, un skudras nemanot izlolo šo zilenīšu kāpurus, bet savukārt skāpurs, nu, nepārāk tur labi uzvedā tajā skudra pūznī. Respektīvi, ir arī mehānismi, kā daba pati ir parūpējusies par to, kā viens vai otrs mehānisms, nu, tā kā organismus sevi balansē. Un tad atliek paskatīties, saprast, kas man tā par skudru ir, un tad kaut vai atkal mātei Google pajautāt, ja tur būs vairāki pietiekami reprezentatīvi avoti, kas pasaka, ka tas ir tas veids, kā daba pati regulē, tad skatīties, kā es varu šos organismus Latvijas dabai raksturīgos savienest savā ekosistēmā. Labi, mēs esam visu līdz pēdējai minūtē laiku gandrīz iztērējuši, un es domāju, ka mums visiem tagad ir pilnas galvas, un jau gribas iet un skatīt, un kurš tad nu, tur tas bija šitas vai tas kukainis, un varbūt, vairs, varbūt dažiem pat paliks mazāk bail no viņiem, vai zin, kā dažreiz ieraugt ārpus, nē, tagad tā nebūs. Ai, viņi ir tik smuki, ja jūs zināt, kad es strādāju pie binokulāru, viņi tagad tādi dārgakmeņi izskatās citreiz, vienkārši, un tā kā liekas, nu tā kā nu, pa gabalu jau tāds briesmēklis varbūt tās, bet ja ieskatās, viņi ir ārkārtīgi skaisti dabas veidojumi. Visos veidos arī tās oliņas, kuras rādīja citreiz, nu, ir tikpat smukas kā dažādiem augiem, tās sēkas vai tie paši putekšņi. Viņi ir, nu, tā kā vienkārši var brīnīties, cik daba var būt radoša. Tā kā, jā, atliek tikai iepazīt. Paldies liels, Rūta, paldies visiem, kas klausījās uz tikšanos citās trešdienās, un lai jums labi lido un zum. Paldies, tā!